Bībele saka, cik ir Dieva apsolījumi, tie visi ir jā un amen. Un caur Jēzu Kristu tie ir mūsējie caur Jēzu Kristu. Un es nosaucu savu runu šodien pilnīgi noteikti. Es reti, kad dodu nosaukumu savām runām, kad uzrakstu, tad man jums ir jāpasaka, kā jūs savādāk zināsiet, ne? Pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti. Tas, ko Dievs saka, tas ir pilnīgi noteikti. Un es vēlos, lai jūs atšķirt apstuļu darbus, 16. nodaļu. Apstuļu darbu 16. nodaļā ir stāsts par to, kā evaņģēlijs nonāk Eiropā, Maķedonijā. Un mūsu eiropiešiem vajadzētu zināt, kā apostols Pāvils atnes evaņģēliju uz Eiropu. Tā ir atklāsme, kur viņš naktī redz parādību, un kāds maķedonietis stāv un aicina un saka, nāc uz Maķedoniju un palīdz mums. Un tad Bībele saka, viņi devās uz Maķedoniju un viņi nonāk Filipos. Un Filipi ir galvenā pilsēta kādā Maķedonijas novadā, kas ir romiešu kolonija. Viņi saka, ka šajā pilsētā viņi paliek dažas dienas. Un sabatā viņi iziet ārā un tur domā, kur ir lūkšana vieta, un tur viņi runā ar sanākušajām sievām un visiem citiem, kas ir nākuši lūgt Dievu tur. Un tad kādreiz viņiem ejot uz šo lūkšanu vietu, viņi sastop kādu jaunu verdzeni. Un no 16. panta es lasīšu šo tekstu līdz 34. pantam. Kādreiz mums uz lūkšanas vietu ejot, mūs sastap kāda jauna verdzene, kam bija zīlētājs gars. Un zīlēdam tā atnes saviem kungiem daudz peļņas. Tā Pāvilam mums sekoja un sauca sacīdami, šie cilvēki ir visaugstākā Dieva kalpi, kas jums sludina pestīšanas ceļu. To viņi darīja daudz dienu, bet Pāvils saskaities un pagriezies atpakaļ sacīja garam. Jēzus Kristus vārdā es tev pavēlu iziet no tās, un tās izgāja tādā pašā brīdī. Viņas kungi, redzēdami, ka zudus viņu peļņas cerības, atvēra Pāvilu un Sīlu un vilka tos sev līdz uz Tirgus laukumu pie pilsētas valdes, un tos pilsētas pārvaldnieku priekšā noveduši sacīja, šie cilvēki ir jūdi un rada nemieru mūsu pilsētā, sludinādam ierašu, ko mums romiešiem neklājas nepieņemt, nepieklopt. Ļaužu pulks sacēlās pret tiem un pilsētas pārvaldniekiem noplēst drēbes un pavēlēja tos šaust rīkstēm. Pēc daudz citieniem viņi tos iemet cietumā un pavēlēja cietumsargam tos stingri apsargāt. Šis darbojas tādu pavēlu tos iemet cietumā dziļākajā vietā un viņi kājas ielika siekstā. Kā pusnakti Pāvils un Sīla lūgdami Dievu un dziedāja slavas dziesmas. Un ieslodzītie viņos klausījās. Piepeši notika liela zemestrīce. Tā kā cietuma pamats sakustējās. Tūdaļ atvērās durvis un visiem nokrita važas. Bet cietuma sargs uzmodies un redzēdams cietuma durvis atvērts, izrāva zobenu, gribēja nonāvēties, domādams, ka cietumnieki izbēguši. Bet Pāvils skaļā balsī sauca sacīdams, nedara sev nekā ļauna, jo mēs visi esam šeit. Viņš sauca pēc uguns, ieskrēja un drebēdams metā zemē Pāvilu un Sīlas priekšā. Un izvedis tos ārā sacīja, kungi, kas man jādara, lai es tiktu pestīts. Viņi atbildēja, tici uz kungu Jēzus, tad tu un tavs nams tiks pestīti. Viņi runāja Dieva vārdu viņam un visiem, kas bija tanī namā. Viņš tos uzņēma, tanī pašā nakts stundā nomazgāja tiem brūces, un tūdaļ viņš tika kristīts pats un visi viņa piederīgie. Viņš tos veda savā namā, sēdināja pie galda un priecājās ar visu savu namu, ka ticēja Dievam. Amen. Es vēlos mazliet runāt par dažām zemestrīcēm, ko es redzu šeit cilvēku dzīvē. Un pat pirmā zemestrīce, man liekas, ir šiem te bagātajiem kungiem, ja tā varētu teikt, jeb tiem, kam pieder šī jauna verdzene. Jo viņiem, kas tad par viņiem par zemestrīci, kas viņiem par satricinājumu? Bībele saka, viņi redzēja, ka zudus viņas pēdas Avots. Es varētu teikt, zemestrīce ir tad, ka tu pazaudē darbu. Jā, viņiem bija verdzene, kas uz viņiem strādāja, tas bija viņu peļņas avots. Bībelē mums nesaka, tas bija nevienīgais, vai viņiem bija lauki, vai plantācijas, vai viņiem bija kādi citi ienākumi, bet katrā gadījumā
Katrā gadījumā neviens nav priecīgs, kad zūd viņa ienākumu avots. Un šiem cilvēkiem tā bija acīm redzama ar zemestrīci. Un viņi darīja ļoti tipisku lietu, ko daudz cilvēki dara. Tad, kad viņu pamati tiek satricināti, viņi vaino tajā citus. Viņi teica, Pāvils un Sīla ir vainīgi. Viņi ir vainīgi. Es zaudēju darbu, kas ir vainīgs? Skaidrs, valdība vainīga. Viennozīmīgi, automātiski neiedziļinoties. Man pamati tiek satricināti, daudz cilvēku automātiski vaino citus. Un, ja mēs runājam par valstīm, tad reizēm atskan kādas domas, kad valstī rodas kāds iekšējs konflikts, ka viņai ir svarīgi atrast kādu ārēju ienaidnieku, lai cilvēku prāts un domas mūžu pateikt, redz, viņi ir vainīgi pie tā. Viņi ir vainīgi pie tā. Viņi to izdarīja. Un ko viņi dara? Viņi sapaņēma Pāvilu un Sīlu un vēl tos līdz tirgus laukumu pie pilsētas valsts, un viņi apsūdz. Ja? Ir šīta rīcība, ka mēs, tad, kad mūsu pamati tiek satricināti, mēs esam gatavi vainot citus. Un pilnīgi droši, pilnīgi noteikti mēs kļūdamies. Pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti mums nav taisnība. Un šie vīri, mēs redzam dusmas, viņi vaino citus, viņiem ir neziņa, kas būs tālāk var būt. Ja es pieļauju tādu domu, viņa peļņas avots ir zudis. Ja mēs mūsdienās teiktu, varbūt viņiem bija kredīti, un viņiem zūd peļņas avots. Varbūt viņiem bija kāda maksājuma, un viņiem nav vairs ienākuma. Ir neziņa, ir dusmas, ir nepareiza rīcība. Un pilnīgi noteikti, ja tu nepaļaujies uz Dievu, tev būs nepareiza rīcība. Tu rīkosies savu emociju vadīts. Un ir vēl kāda zemestrīce, ko piedzīvo cietumsargs. Un cietumsargam ir līdzīga situācija. Cietumsargs pārtiek no tā, ka viņam cietumnieki liek iekšā cietumā, un viņš ir pilsētā, viņam maksā algu, un viņš ir atbildīgs par viņiem. Un viņš atver acis, durvis ir vaļā, un ko viņš dara? Ko viņš vaino? Viņš vaino sevi. Un mēs lūkojamies mūsdienas pasaulē. Cilvēks nonāk lielās problēmās, un liekas, mums nereiz dzīvē varētu nav vērts. Mēs lasām tālāk, ka šim cietumsargam bija ģimene, bija nams, par ko viņš rūpējās. Bet tajā situācijā, ja nekas viss ir beidzies, viss ir cauri, viņš izlāpa zobenu, viņš sevi nogalināt. Viņš esmu vainīgs pie tā, ka tie visi cietumnieki ir izbēguši. Man nav cerības, nav jēgas. Un ir cilvēki, kas saka, nav jēgas, kad viņi pamats tiek satricināti, kāds viņi ticējuši, paļaujušies uz kaut ko, vai kāds ienākuma avots, tiek satricināts. Viņi saka, nav jēgas vairāk. Viss. Un cik pilnīgi tieši tāpat būtiski, kā šis cietumsargs pieliek savu roku, tā varētu teikt, un dara. Izdara pašnāvīgi. Nav jēgas. Nav jēgas. Bet ir kāds cits vēl, kur līdzīgi kā šie verdzenes īpašnieki, kā šis cietumsargs, kas arī piedzīvo zemestrīci. Un te ir Pāvils un Sīla, Pāvils un Sīla, daudz citāti rakstu Bībelē, un īpaši mēs mākam pamācīt cik, ka viņiem ir tāds grūts laiks, mēs norādām Pāvilu un Sīlu, kas bija cietumā un vismūsākajā vietā, un kājas iekstā, un viņi slavēja Dievu. Mums patīk citiem to pastāstīt. Mēs zinām, ka pašiem darīt to nevienmēr ir viegli, parasti tas ir grūti. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi cietumā, tāpēc, ka tu piedzīvo kārtējo zemestrīci savā dzīvē, pēc kājas izsieks, pēc esi vismūsākajā vietā, tāpēc tā ir puštas, un liekas, nereiz, kad vēl būs rīts. Jo puštas patiesībā pienāk diezgan ātri, tas rīts stundas 2-3 naktī vēlkās. Un tu esi tādā situācijā, un liekas, ko darīt? Bet viņi ir vīri, kas rāda mums parādu, ko darīt.
Ko tad darīt? 25. pāns saka, mēs zinām, to atgādinās vēlreiz. Bībele saka, viņš jau laikā lūdz, viņu lūdz Dievu, un viņu slavē Dievu. Jūs lūdzumā nāk zinām Dievu priekšā ar pateicību. Pats Pāvils raksta to vēlāk. Jūs lūdzumā nāk zinām Dievu priekšā ar pateicību. Un kad viņi lūdz un slavē, Bībeles dziedājas slavas dziesmas. Visi ieslodzītie viņos klausās. Visi ieslodzītie viņos klausās. Viņam liekas kaut kas dīvains. Kā šie cilvēki var lūgt, kungs izglāb mani. Tas vēl dabas. Bet Dievs, tu esi liels un varens. Tu esi kungs un ķēniņš. Tev ir visu varu debesīs un zemes slavēm, pielūdzu un pateicos. Man liekas, tie bija vārdi, kas šiem cilvēkiem nekā negāja kopā ar to. Bībele saka, ka viņus iemeta vistumšākajā, visdziļākajā cietuma vietā. Un varbūt tie, kas bija augstāk kamerās, klausījās un domāja, tie ir dīvaini cilvēki. Tie pavisam dīvaini cilvēki. Bet Pāvils raksta Filipiešiem vēlāk, šiem pašiem Filipiešiem, kas nāca pie Kristus ar viņu kalpošanu. Un Filipiešiem 1. nodaļā, 19.21. pāns, apostols Pāvils raksta tā, jo es zinu. Atkal Pāvils raksta šo vēstuli un cietumu. Tikai šoreiz citā vietā, viņš ir citā cietumā, ko Pāvils raksta Filipiešiem. Zini, kā Filipos iesākās evaņģēlija pasludināšana, kā sākās draudz Filipos. Viņš raksta šiem Filipiešiem, jo es zinu, ka jūs Dievu lūdzot ar Jēzus Kristus gara atbalstu, kas man nesīs glābšanu. Apostols Pāvils saka, es zinu, ka evaņģēlijs ir Dieva spēks par manu glābšanu, ikvienam, kas tic, Jūdam vispirms un grieķim. Es zinu, ka tas man nesīs glābšanu, jo es gaidu un ceru, ka es nevienā vietā nepalikšu kaunā. Ka es nepalikšu kaunā tajā cietumā, tajā zemestrīcē, viņš ir pilnīgi noteikti, es nevienā lietā. Vienalga, kurā cietumā, vienalga, cik liela zemestrīce būtu manā dzīvē. Pāvils saka, es pilnīgi noteikti, es pavisam skaidri gaidu un ceru, ka nevienā vietā es nepalikšu kaunā, bet kā vienmēr. Tiem vārdiem pilnīgi noteikti. Pāvils saka, bet kā vienmēr. Mēs cilvēki esam interesants būtis, mēs bieži aizmirstam to, kas ir noticis mūsu dzīvē. Un nonākot kaut kādā situācijā, kad ir kāds reiz kāds sapnisnājums mūsu dzīvē, mēs esam tendēti zaudēt galvu un teikt, ko nu? Jūs lasat psalmus, Bībelē teikt psalmus vairāk kārtīgi runāts par to, ka Dievs atgādina, lai mēs skatāmies, lai mēs atceramies, ko Dievs darīja. Dievs izvēlams svinēt svētkus. Tāpēc, lai viņi atcerētos, ko Dievs darīja. Ka Dievs teica īpaši dienas, kad lūkojies skaties, ko Dievs darīja. Un šeit Pāvils saka, es zinu, gaidu un ceru, ka es nevienā vietā nepalikšu kaunā, bet kā vienmēr, tā arī tagad atklātībā. Kristus tiks pagodināts manā miesā, vai ar dzīvību, vai ar nāvi. Vai dzīvot, man ir Kristus un ir iegūs. Apostols Pāvils un Stīla piedzīvo zemestrīci. Es nezinu, ko viņam Dievs domāja. Es nezinu, ko mēs domājam. Mēs esam cietumā, pašā dziļākajā vietā, un pieprasa noteikti zemestrīci. Bībele nesaka par viņu sajūtām un idejām. Bībele vienkārši saka notika zemestrīci. Mēs lūkojamies uz šo zemestrīci kā uz ļoti pozitīvu lietu. Bet zemestrīci ir zemestrīci. Paldies Dievam, mēs esam pasargāti Latvijā no zemestrīcēm. Bet dažus gadus atpakaļ kaut kādu mazu grūdienu varēja just. Un es atceros, ka sēdēju kādā sanāksmē uz krēsla. Man liekas, tas 5. stāvs sanāk Rīgā. Un tas krēsls tā dīvaini nodarbēja. Domāju, vai kāda mašīna smagāka brauc garām Rīga, vai kas bija. Un tikai vēlāk, tu skaties, zemestrīce bija Latvijā. Es nezinu, ko Pāvils un Stīla domāja. Viņi bija bedrē iekšā.
Un liekas, visi cietuma pamati vienkārši nodrebēja. Bībeles cietuma pamati sakustējās. Es domāju, varbūt viņi domāja, ka pēdējā stundiņa klāt. Tūlīt visi tie buķi, visi cietums, visi tie ķieģeļi, visi tie akmeņi sagāzīsies virsū. Varbūt, es nezinu. Varbūt mums reizēm liekas, ka mums jau tā ir grūti. Un liekas, kas vēl? Bet tas, kas vēl, šī zemestrīce, nes ar brīvību un atbrīvošanu viņiem. Varbūt tas liekas, kas ir galvā noties, mēs esam visdziļākajā bedrē, nevēlties iet un mūri saplūst par mums, tad viss cauri. Bet šie visi slavēja Dievu, šie visi ieslodzītie viņos klausījās. Un šī zemestrīce bija Dievs sūtīt, lai nes viņiem brīvību. Varbūt tavā dzīvē reizēm liekas, kas vēl, tas un tas. Ja tu nāc Dievu priekšā, ja tu nes savu lūgumu Dievu priekšā, ja tu dod viņam godu un slavu, tad zini, ka bez Dieva ziņas nemaz no tavas galvas nekrīt. Ka Dievs rūpējas un gādā par tevi, un Dievs to lietot par zemestrīci, lai nes tev brīvību. Dievs ir gatavs tevi slavēt par zemes pamatu sakastināt. Dievam rūp, kas ar tevi notiek. Dievam rūp, kas ar tevi notiek. Vienos saka, ka evaņģēlijas Dievs spēks vienam, kas tic. Pilnīgi noteikti, apstults Pāvils saka, pilnīgi noteikti, es zinu, ka Kristus tiks pagodināts. Un tu vari paļauties uz Dievu. Mēs lasām tālāk, ka šis cietums sāks, jā, viņš ienāk iekšā, viņš redz, ka visi vēl tur ir, viņš nokrīt pie Pāvila un Sīlas gājām, Bībelē, viņš grabēdams nokrīt pie gājām, un tad viņš saka vārds, kungi, kas man jādara, lai es tiktu pestīts. Kungi, kas man jādara, lai es būtu glābts. Kungi, kas man jādara, lai es būtu drošībā. Kungi, kas man jādara, lai es iegūtu to, kas jums ir. To mieru un paļāvību uz Dievu. Kas man ir jādara? Un apostults Pāvils viņam saka, tici. Pāvils vai Sīlas viņi. Tici uz kungu Jēzu. Tici uz kungu Jēzu, ka tu un tavs nams tiks pestīts. Bet, ka tu tici uz Jēzu, ka tu esi pestīts. Tas ir pietiekoši no namam, ka tavs nams tiks uz Jēzu, tad arī viņi tiks pestīti. Un Bībelē ir teikt, Vēstulē Ebrejiem ir teikt, 3. nodaļā, 7. un 8. pants. Tur teikt, ka Dievs uzrunā, lai mēs neapcietinām savu sirds. Lai mēs neapcietinām savu sirds. Un reizēm tieši zemestrīces ir kārs, ir ļoti bieži cilvēki dzīvē tieši, varētu teikt, tāda liela satricinājuma, ka Dievs viņus uzrunā. Un mēs redzam šo cietumsargu šajā satricinājumā, tad, kad viņa pamatu ļodījās, viņš bija gatavs darīt sev galu, viņš redzēja šīs lielās izmaiņas un pārmaiņas, kas bija cietumā. Un arī patiesībā to brīnumu, ka vispārējie nekur neaizmumu. Un viņš ļoti loģisku jautājumu uzdeva. Ko lai es daru, lai es tiktu pestīts? Ko man būs darīt? Bībelē, ka mēs ņemam vērā to, kas runā, lai mēs nenovērtām viņu, lai mēs neapcietinām savu sirds. Apstākļos 12. nodaļā arī stāsta par cietumu. Ir citi apstuļi. Ir apstuļs Jēkabs, kurām Herods viņu arestē un nocēla viņam galvu. Redzēdams, ka jūdiem tas patīk, viņš arestē arī Pēteri. Un ir stāsts par Pēteri, kur Pēteris ir cietumā. Un Herods redzēdams, ka jūdiem tas patīk, viņš domāja arī Pēterim nosacījuši galvu, jo jūdiem tas patīk. Un praktiski Bībeles Pēteris ir cietumā, un Herods vēlās pēc svētkiem viņu veikt tautas priekšā un izpildīt šo nāves spriedumu. Un visi draudzi neatlaidīgi lūdz Dievu. Šoreiz nav zemestrīces, nav cietuma mūri nesakustās, bet notiek kaut kas cits. Bībeles saka, ka draudzi neatlaidīgi lūdz Dievu. Dievs sūta savu eņģeli pie Pētera, tas viņu pieceļ, viņam važus nokrīt, viņš ir brīvs, un viņš iziet ārā. Pie vārds atverās, viņš iziet ārā no cietuma, un viņš aiziet pie draudzes, kas lūdz Dievu, viņš klauvē, un tur viss ir šokā, kā tā var būt Dievs atbūt uz lūkšanām.
Mēs atkal bieži vien esam patiesībā šokā, jo mēs lūdzam, bet tā, cik tas ir reāli. Cik tas ir reāli, ka tagad tas notiksies, jā? Bet Dievs dara brīnumus, amen? Pilnīgi noteikti, ka tu nāc un lūdz, Dievs darbojās. Dievs darbojās. Mēs to neredzam, Dievs darbojās. Un tālāk ir stāsts par Herodu un cietumsargiem. Bībele saka, ka cietumsargi, tad, kad Herods sūta pēc Pētera, tad šie cietumsargi viņu meklē, pagaid, nu durvis ir aizslēgts, mēs esam visu nakti, un Pēters ir pazudis. Cietumsargi viņu meklē, viņi ir uztraukušies, Bībele saka. Herods meklē un neatrod, un tad ko viņi dara? Bībele mums nerunā par cietumsargiem, kas aizgāja sameklēja apustuļus kaut kur pilsētā draudzi un teica, klausieties, ko mums būtu darīt, lai mēs topam pestīti? Bībele mums nerunā par Herodu, kurš to visu redzēdams, nāk pie apustuļiem un teica, klausieties, ko man būs darīt, lai es topu pestīts? Nē, Bībele saka, ka Herods vienkārši aizgāja un turpināja dzīvot, it kā nekas nebūtu noticis. Viņš aizgāja atpakaļ uz savu pili, viņš sāka darboties tā, it kā, padomājies, lielīgi. Bija vīrs tur ciemā aiz slēgtām durīm, vakarā bija, rīt vairs nebija. Kas liels brīnums, ne? Bībele saka, mēs nenoraidam to, kas runā. Dievs, Bībeles runā vienreiz, otrreiz un vēl trešoreiz. Ebrejiem viens teica, viņš daudz un dažādi runā. Un tad, kad Dievs runā, varbūt reizēm tie ir satricinājumi, reizēm tās ir tādas lietas, ka tu skaties, jā, tas ir Dieva brīnums. Neatstāj to neievērot. Nespēj tā vienkārši tā viegli tam garām, it kā pats par sevi saprotams. Ja mēs lasām tālāk par Herodu, Herods, bet viņš nedarīja neko. Viņš nevarēja izskaidrot to, kas bija noticis, bet viņš nedarīja neko. Lai kaut ko mainīt. Jūs lasat tālāk, kur viņi jūs esat pavisam drīz, viņš ir savā pilī, viņš pieņem kādus cilvēkus, viņš runā, un tā kunga eņģelis sit viņu, un viņš mirst. Pavisam drīz. Pēc tā brīža, kad reāli viņam vajadzēja teikt, wow, tas tiešām ir brīnums. Kā tas tā varēja notikt? Mani sargi, viņi tur apsargā visu laiku, viņi tur ir reāli. Un Pēters ir pazudis. Bībele saka, ka Dievs runā uz tevi, lai tev ir ausis dzirdēt. Un tās lietas, tie brīnumi, kas notiek. Mēs cilvēki esam ļoti racionāls būtnes, un mēs mēģinām atrast izskaidrojumu. Bet tad, kad mums nav izskaidrojumu, bieži cilvēki vienkārši izvēlas par ko nedomā. Mēs lūdzām Dievu par manu onkoli. Viņam mediķi pateica, pavisam nedaudz dzīvot. Akmes pilnīgi absolūti čupā. Viņš nekalpo Dievam. Viņš dzīvo Izraēlā pēc reizes. Un ziniet, pavisam nesen viņš stāvēja rindā uz akmu pārstādīšanu. Pavisam nesen uztaisīja viņam visu analīzes, viņa akmes ir. Un ziniet, ko viņš izstāstīja? Viņš izstāstīja, ka viņš ir piekrāpis visus ebrejus. Jo ebreji teica, viņš Izraēlā dzīvo. Viņš teica, ka viņš mirs pavisam drīz un ātri. Viņš ir gudrāks par visiem. Viņš ir piekrāpis visus. Man māte parūpējās, lai viņš zina, kas notikās. Kad par viņu Dievu visu lūdz, Dievs arī brīnumu parādīja žēlastību. Bet Herods, šo lietu, ko Dievs ļāva viņam redzēt, es domāju, ka Dievs nevēlējās Herodu nāvi. Kāpēc? Jo Dievam nav patīkama grēcinieku nāvi. Jo tik ļoti Dievs mīlēja visu pasauli, Dievs mīl tik vienu cilvēku. Un Dievs labprāt redz, ka cilvēks nevis iet bojā, bet cilvēks tiek glābts. Un lai Dievs dod, ka mēs neesam tādi cietpauraini,
Bet, kad mēs redzam, ka Dievs runā uz mums, jo pilnīgi noteikti Dievs runā. Dievs runā daudz un dažādi. Dievs runā caur saviem kalpiem, Dievs runā caur vārdu, Dievs runā caur savu garu, Dievs runā caur lietām un notikumiem. Jēzus runā uz cilvēkiem, viņš klausieties, palūkojieties apkārt. Tu spēj spiest un saprast, debesis ir sarkanas, būs tu labs laiks, vai vējš no turienes, būs lietas, vai... Viņš ir pa laika zīmēm, palūkojieties apkārt. Viņš ir... Neatstājiet neievērot to, kas notiek. Neatstāj neievērot to, ko Dievs saka tavā dzīvē. Neatstāj neievērot to, ko viņš uzrunā tavu sirdi. Nepēj vienkārši tāpat tam garām. Un īpaši tāds liels zemestrīces, kā šī cietumsarga dzīvē, vai tā Kērauda dzīvē. Un tad, kad apustuļi saka, cietumsargam atbildes viņa jautājumu, kas man ir jādara, lai es tiktu pestīts? Kas man ir jādara, lai es būtu glābts? Bībele saka, viens, kas piesauks tā kunga vārdu, tiks izglābts. 31. pantā ir teicis, kad apstuļi teica, tic uz kungu, ja es te tu un tavs nams tiks pestīt. Man interesanti, 32. pants, ka viņi runāja Dievu vārdus viņam un visiem, kas bija tajā namā. Viņi runāja Dievu vārdus. Dievu vārdu, viņi pasludināja Jēzu Kristu šim cietumsargam un visiem pārējiem, kas bija tajā namā. Reizēm mēs lasām, mums liekas, cietumsargs ticēja un visi pārējie automātiski rindiņā līdzi. Dievam nav mazbērnu, Dievam nav tā tēcis pieņēma visi pārējie automātiski. Nē, Bībele saka, apstuļi runāja Dievu vārdu viņam un visiem, kas bija tajā namā. Tad ir 33. pants, tas ir, ka viņš tos uzņēma pie sevis. Viņš viņus mazgāja un pārsēja un sarīkoja svētus. Un viss šis nams svinēja svētus, bet viņi ticēja Jēzum Kristum, ka viņi piedzīvoja radikālu izmaiņu savā dzīvē. Un šis 33. pants, viņš tos uzņēma. Bībeles, viņš uzņēma apustuļus pie sevis savā namā. Bet Jāņa evaņģēlijā 1.12 ir teikt, ka Jēzu Kristu, bet cik viņu uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par viņa bērniem, par Dievu bērniem, tiem, kas tic viņa vārdam. Šis cietumsargs ne tikai pieņēma fiziski šos te apustuļus savā namā, viņš uzņēma to vārdu, ko viņš sludināja. Viņš redzēja to brīnumu, ko viņš nevarēja saprast un izskaidrot. Viņš redzēja to, es nezinu, viņš piedzīvoja būt Dievu godību tajā brīdī, tajā cietumā. Es nezinu visu šīs lietas, bet tas, ko viņš piedzīvoja, lika viņam jautāt un meklēt. Un tad, kad viņš jautāja, apustuļi deva viņam atbildi. Un viņš pieņēma šo vārdu, viņš pieņēma, viņa nams pieņēma, un viņš uzticēja savus dzīves Dievam. Un interesanti, apustuļi nesaka, iespējams, ja tu piesauks. Tu biji tāds ļauns pret mums, tu mūs iemet visdziļākajā vietā, un tagad iespējams, ja tu piesauks Dievu vārdu, tu tiksi glābts. Mēs nezinām, cik stipri un cik daudz tu esi tur sastrādājis. Iespējams, ka. Nē, viņi saka, piesauc. Pavisam noteikti, pavisam konkrēti. Ja tu nepazini Jēzu, vai tu nepazīsti Jēzu, tad, kad tu piesauc Jēzu Kristu, kad tu atzīsti viņu kā kungu, pavisam noteikti tu tiesi glābts. Pavisam noteikti tu tiesi pestīts. Un, lai ir kādi satrisinājumi būtu tavā dzīvē. Jo pilnīgi vienalga, cik lieli satrisinājumi, no kuras puses viņi nāk. Bībele saka, ka tu tici uz Jēzu Kristu. Ka tu tici uz Jēzu Kristu, tad tu un tavs nams tiks pestīt. Tas ir pilnīgi noteikti. Vienalga, kāda būtu satrisinājuma tavā dzīvē. Vienalga, ka tev liekas, varbūt tu jau esi tāpatās cietumā un dziļi iekšā un vēl kaut kas jūk un brūk un plīz. Zini, ka Dievs, Bībele saka, neviens uzbrukums, kas nāk pret tevi, Dieva vārds, tas nenāk no manis. Dievs to saka Izraēlam, Dievs to saka tev. Tie uzbrukumi, tie nenāk no manis. Dievs ir spēcīgs tevi pasargāt un svētīt. Tas ir pilnīgi droši, pilnīgi noteikti. Tad, kad tu tici uz Jēzu Kristu, tu tiksi pestīts, tu tiksi glābts.
Kad tu lūkojies evaņģēlijos, Jēzus vairāk kārtīgi saka, pie viņa atnāk sinagogas priekšnieks, un viņš saka, man meitiņa ir slima. Viņa mirst, Jēzus nāca. Un mēs redzam šo stāstu, ka Jēzus iet un pa ceļām tur ir pūlis, un ir vēl viena sieviete, kam ir vēl problēma, un viņa pieskarās Jēzum, un Jēzus nevis vienkārši iet tālāk, viņš apstājās, viņš meklē, kur ir šī sieviete, un viņš runā vēl ar viņu, un šī sieviete vēl stāsta savu stāstu, tas ir laiks. Un pa ceļam, šie mājnieki sūta vēsts, ka neatgūtina mācītāji, nav jēga, jo meitiņa ir mirusi. Un ko Jēzus saka šim vīram? Viņš saka, tic, tur droši prāt, tic, nešaubies, tici uz Jēzu Kristu un tu tiksi glābts. Tici uz Jēzu Kristu un tu tiksi glābts. Un šī Jēzus, mēs zinām, stāst tālāk, Jēzus aiziet mājās, viņš izdala laukā visu, viņš paņem līdz vecākus, Pēteru, Jānu, Jēkabu un ieiet iekšā, un viņš uzceļ šo meiteni no mirušiem. Tici uz Jēzu Kristu un tu tiksi glābts. Uzticies viņam. Kur tu tieši tāpat, ka tu nepazini Jēzu, tu sauc uz Jēzu, un Jēzus tevi glāba, Jēzus mainīja pilnīgi visu. Tieši tāpat, ka tu pazīsti Jēzu, lai kāda būtu zemestrīce, lai kāda būtu satricinājuma tavā dzīvē. Dieva vārds ir dzīves un spēcīgs un pilnīgi noteikti. Tad, kad tu sauc uz Dievu, viņš atbild. Tad, kad tu uzticies viņam, viņš neatstāja tevi kalnā. Pilnīgi noteikti. Jēzus Kristus ir spēcīgs glābt, dziedināt, svētīt. Man ir šajā vakarā, lai kāda būtu tavu vajadzību, tic uz Jēzu Kristu. Tic un paļaujies uz viņu. Bībele saka, viņš spēja darīt daudz vairāk, kā lūdzam un saprotam. Lūdzam un saprotam. Kad es lasu Bībelē šos notikumus ar apstiem, reizēm man liekas, tam nav īsts loģikas. Pareizi. Ir brīnums. Man cilvēcīgā loģika darbojas tikai vienkārši, tas ir skaidrs, 2 + 2 ir 2. Dievam ir savādāk, kāds teica, 2 + 2 ir 2. Cilvēcīgā. Es teicu, cik man laba cilvēcīgā loģika. 2 + 2 ir 4. Es teicu, 2 + 2 ir 4, 2, un es domāju par citu lietu. Es domāju, ka kāds ir teicis, ka Dieva matemātika ir visam savādāk, ka 1 + 1 viņam ir sanāk 1. Jā, tāpēc man 2 + 2 sanāca 2. Bet Dievs dara brīnumu. Un lai Dievs, es vēlos, lai lūdzu, lai Dievs stiprina mūs. Mēs visi lūkojamies uz priekšu, mums visiem ir saulainas cerības, un mēs visi sastopamies ar satricinājumiem savā dzīvē. Un tad mēs mums ir iespēja reaģēt kā šie kungi reaģēja, kad mēs vainojam citus, ģimenes satricinājumā, mēs varam vainot vīru, varam vainot bērnu, varam vainot finanses, varam vainot valdības nerūpējās par ģimeni, varam vainot visu kaut ko citu, jebkurā satricinājumā. Un mēs varam vainot ļoti stipri sevi, un tā, ka mēs varam teikt, nav jēga vairāk labāk, daram galvu. Bet tu vari nākt pie Jēzus Kristus, ticēt uz Jēzu Kristu un iegūt brīvību, mieru un dzīvību. Un tas ir pilnīgi noteikti. Kāpēc? Pēc viņš neatstum nevienam, kas nāk pie viņa. Un nevienam, kas paļaujās, viņa nav ko nožēlot. Un nevienam, kas paļaujās, viņa nepaliks kaunā. Dievs viņš nav mainījis. Joprojām, kad tu tici uz viņu, kad tu uzņem viņu, pieņem, viņš dod vārdu tev par Dievu bērnu. Amen. Mēs kājās, mēs lūksim Dievu. Es domāju, ka tu vari teikt Dievam to lietu, kas tev liekas, ka neiespējama. Un saka, kungs, es ticu uz tevi. Es ticu uz tevi, Dievs, ka tu darīsi to. Es ticu, Dievs, ka tavs vārds saka, tic uz kungu Jēzu, tiks glābts. Un saka, kungs, es izvēlos ticēt uz tevi. Es izvēlos ticēt uz tevi, kungs, ka tu esi mans ārsts, mans dziedinātājs, tu esi mans apgādnieks. Kungs, es izvēlos ticēt uz tevi, ka tu esi tas, kas Kristē ar svēto garu un uguni. Kungs, es izvēlos ticēt, ka man tuvinieki nāks un meklēs tavu laimi. Dievs ir neiespējamā, Dievs. Viņš
dara neiespējamo. Tas ir viņa normāli, tas ir viņa iespējamais. Bet Dievam nekas nav neiespējamais. Tas, kas mums ir liekas nereāli, kā tas varētu būt? Dievs var satricināt cietuma pamatus. Un Dievs var darīt tā, ka šis satricinājums nes brīvību un mieru tev. Ja ir kāds satricinājums tavā dzīvē, tad Bībele saka, ka Dievs to lietos, lai svētītu tevi. Tas nenāk, lai iznīcinātu tevi. Līdzīgi kā apsolīts šis zemestrīce nenāca, lai viņus apraktajā cietumā, bet lai darītu viņus brīvus. Bet kas rada šo starpību? Starpība rada tas, kur tu skrien šī zemestrīces laikā, vai kā tu meklē savu patvērumu palīdzību. Meklē to pie Jēzus Kristus. Meklē to pie viņa. Tu iegūsi brīvību un mieru. Tiks glābts un pestīts. Kungs, Jēzus, tev pateicos par tavu vārdu, pateicos par tavu žēlastību, mans kungs, ka Dievs, tu neesam nevienu, kurš nāk pie tevis. Es tev pateicos, kungs, ka pilnīgi noteikti, mans Dievs. Kungs, ka mēs ticam uz tevi, kungs. Ka mēs ticam, kungs, uz tevi, Dievs, un meklējam tavu vārdu, meklējam tavu palīdzību, mans kungs. Kad mēs uzņemam tavu vārdu sevī, Dievs. Kungs, pilnīgi noteikti mēs tiekam glābti, mans kungs. Un mēs līdz ar Pāvlu varam teikt, mēs varam būt droši, mans kungs, ka tavs vārds, ka tavs evaņģēlijs nesīs mums glābšanu, nesīs mums brīvību un dziedināšanu. Kungs, es tev pateicos. Kungs, tavs vārds ir jauna, āmen. Tu nemainies laikiem līdz, tu nemainies, kungs, bet tu paliec tas pats Dievs. Es lūdzu šodien, Jēzu. Kungs, tavs vārds saka, lai mēs ticam uz tevi. Dievs, tu zini mūsu dzīvi, tu zini satricinājumus, kurām ejam cauri, mans kungs. Tu zini to, kas ir bijuši pagātnē, Tēvs, tu zini, un redz, kungs, arī nākotni, Tēvs. Es tev pateicos, Dievs. Kungs, es tev pateicos, kungs, ka neviens uzbrukums, kas ir vērsts pret mums, tas nenāk no tevis, Dievs. Es tev pateicos, kungs, ka neviens ierocis, kas ir vērsts pret mums, tas nepastāvēs, kungs. Jo tavs domas ir glābšanas un svētības domas par mums, kungs. Dievs, palīdz mums ticēt uz tevi, kungs. Jo tavs vārds saka, kungs, ja mēs ticēsim, mēs redzēsim tavu godību, Dievs. Jo tu esi dzīves Dievs, kas nemainies. Tu esi dzīves Dievs, kas neesam neviens, kas nāk pie tevis, kungs. Es lūdzu, Jēzu. Es lūdzu tev, mans Dievs, kungs, kad nāk satricinājumu mūsu dzīvē, mans Dievs. Tēvs, lai mēs nevainojam citus tajā, mans kungs. Dievs, lai mēs nezaudējam savu cerību, mans Dievs. Lai mēs ticam uz tevi, kungs. Lai mēs redzam tavu glābjošo roku, kungs. Dievs, lai no izmisuma, kungs, mēs varam uzklāt galvu, Dievs, un svinēt svētus kopā ar saviem tuvniekiem, kungs. Lai mēs varam svinēt svētus un svinēt pateicības svētus tev, Dievs. Jo tu esi pieskāries, tu esi glābs, tu esi svētījis, kungs. Tu atkal un atkal esi parādījis, ka tu esi uzticams savam vārdam, mans Dievs. Kungs, mēs slavējam tevi un pielūdzu tevi, svētais Dievs. Es dodu tev visu godu un slavu, kungs. Stiprini savu ļaužu ticību, mans Dievs. Kungs, es lūdzu, stiprini, mans Dievs. Jo tu esi Dievs, kas piedod visus mūsu grēkus un dziedē visus mūsu vainas. Tu esi Dievs, kurus nekrīt ne mats no galvas. Tu esi kungs un ķēniņš, kas valda debesīs un virs zemes, mans Dievs. Tev dod godu, slavu un pateicību, kungs, Jēzus vārdā. Āmen.